Jā. Tā pārcelšanās, es saprotu, tur ir vairāk iemeslu. Viens ir tīri ekonomiskais, par tas pats bezdarbs vai nu, ka nav iespējams atrast vai darba apstākļus un tā tālāk. Bet otrs ir arī tas tīri cilvēciskais, ka vienkārši tās attiecības, kas šeit ir attiecības starp cilvēkiem savā starpā, attiecības valsts attieksme pret cilvēkiem, viņi ir tad nesimpātiski. Un tas ir tie stāsti, ko regulāri tagad tie cilvēki, kas ir no ārzemēm, viņi saka, nu, tas, kas ir radikāli atšķirīgs, ir tas, kādā veidā izturās ar cieņu, ar respektu, nu, tā kā, nu, kā par pilnvērtīgu cilvēku, kaut gan tu esi atbrauc pirms 2 nedēļām varbūt. Tā kā, es domāju, tā ir viena lieta. Mainot šo attieksmi, nerunājot par ekonomiskajiem atkal, ja mainot šo attieksmi, arī cilvēkiem būs daudz mazāka motivācija braukt projām.